Man pa jāņem saplīs kamera. Te tu redzēt tāds punktiņš, palēks, redzēt te, redzēt palēks punktiņš. Tā saplīs. Un ja paņem zoomu, jā, redzēt zoomu. Parādās tāds melns pleķīts, redzēt. Redzēt, melns pleķīts, melns pleķīts. Tālie punkti, melns pleķīts. Es domāju, ka man ekrāns beigts ir. Bet izrādās, ka tas vienkārši ir uz pleķis optikā kaut kur. Man vienkārši bija vesela diena saplīst, vispār nestrādāja, bija pakārās. Nu, kaut kas tur, kas grūst noteikti nolūs no zobrata, zobrats vienkārši tur. Tas zobrats pielips pie ekrāna. Un neko nevar nekādi izkustināt. Nezinu. Nu, tā. Procesors tā. Pagūst tā visad procesoru. Vecie procesori, galīgi antiki. Visādi sūdi. Te ir visādi sūdi. Maksim, kā te vēl 5 lati, blin. Neesmu iztērējis. Kaut kādi 3 gadi vajadzētu. Nu, jā, tad uzdāvināju. Vienmēr sakot šitā. Šitāds gļuks. Es nezinu, tas būs man tagad tāds specifisks, kas saucās... specifisks efekts būs, jā, kuras izīmēšu visās video, bet es negribētu par tādu specifektu. Labi. Nekur tur aptikā ir. Nu, grūzīt neredz nekur. Nezinu. Nu, jā. Nu, kur viņš tur augšā kaut kur ir? Labi, pirmajā bija tas viss.